Labdien! Vai ir vēlme izrauties? Jā, ir vēlme izrauties. Redz, kur ir viens, kas grib izrauties. Izraujies un pieredzi Latviju. Izvēlamies viens cilvēks. Uldi. Taču mugurē. Kvantu transportieris. Nē, tu. Lindu. Viens cilvēks, tā kā izvēlamies, kurš un aiziet. Izvēlējies, jā? Jā. Mašīnē. Ķivere. Kaut kas bīstams tāds? Bīstams nav. Drīzāk aizraujošs. Ilgi? Vaļīgi atvar. Tā, nu. Kur tur jāskatās, ir iekšā. Nostājamies taisni. Kur te jāskatās Jā, tagad? Rādījums. Televizorā. Nu, jūs kaut kur? Dzīvs? Es arī gribu. Wow!